Pirms LV un aģentūras Leita veidotā Latvijas biznesa gada pārskata ievad diskusijā. Kas šogad ir pirmā, bet pats pārskats iznāks rudenī. Latvijas biznesa gada pārskats ir unikāls ikgadējs izdevums, kur apkopot informāciju par uzņēmumiem, kas rāda 98% no visus Latvijas uzņēmumu apgrozījumu, kā arī ir analizēta situācija dažādās nozarēs. Maija mēneša laikā mēs esam apkopojuši vairāk kā 100 tūkstoši, arī 110 tūkstoši gada pārskats, un esam gatavi parādīt priekšpētījumu datus par to, kādā veidā izskatās uzņēmumu rādītāji. Viennozīmīgi mēs varam lepoties ar to, ka visu šie gadi bija plusos uzņēmumiem. Jā, lielāk vai mazāk plus, un pagājušajā gadā mēs runājam par pozitīvo nulu. Jā, tad šajā piektajā gadā tad ir liels jautājums, kas tad galu rezultātā tad sekos. Jā, vai būs tā pozitīvā nula, vai mēs jau esam jau zem, kā saka, paldspējas. Kādi secinājumi pirmie? Jā, 12. Gadā mēs konstatējam to, ka vidējais pieaugums bija 12,6% no šiem uzņēmumiem. 13. Gadā bija 3%, pagājušajā gadā bija procents, tad šobrīd ir Mīnus 1%. Jā, no apgrozījuma. Un kā mēs redzējām, tie, kas nebija iesnieguši, jā, teiksim, vēl šī uzņēmuma daļa, jā, teiksim, pagājušajā gadā jau veidoja ar nelielu mīnusu. Jā, tā kā viennozīmīgi no mūsu puses varam teikt, ka šī tendence ir jau zem pagājusi zem pozitīvās nulles, tad ir pagājusi jau ar mīnus zīmi. Jā. Kas būs tālāk, jā, tas to laiks rādīs, jā, bet šobrīd jau mēs varam konstatēt to, ka mēs esam jau sarkanajā zonā. Jā. Viss lielākais mīnus šobrīd un visās arī pēc tam redzēsiet arī industrijās un reģionos, jā, ir maziem uzņēmumiem, kas ir apgrozījumā līdz pusmiljonām vidējie un lielie uzņēmumi, jā, turās, jā, teiksim, lielie vēl arī iesniegs datus vēl, bet tas, kas ir viennozīmīgi skaidrs, kad mazie uzņēmumi pagājušajā gadā samazināja savus apgrozījumus apmēram par 10%. Jā, tur vairāk vai mazāk atkarībā no industrijas. Paldies par pirmajiem datiem, un tiešām es arī dzīvoju cerībā, ka vai nu būs tas pats līmenis, vai vismaz tā pozitīvā nula turpināsies, bet tagad mēs laikam varam runāt jau par negatīvo nulu. Un tas jau arī bija novērojams no tiem datiem, kas bija pieejami jau apkopot pa 2015. Gadu pa jaunajām investīcijām pamatkapitālā, kur arī turpinājās kritums, un viņš bija tikai 85 miljoni, kas jauns investīcijas pamatkapitālā. Un tāda arī ir tā kopējā sajūta, ka cik daudz sliktāk vēl jābūt, lai kļūtu kaut kas labāk. Protams, mēs varam runāt par globāliem riskiem un tām saspīlējumiem, kas kopumā aptur tās investīcijas, bet salīdzinot ar tām pašām kaimiņu valstīm un arī, ja nemaldos, Ernsta Janga pētījumā ir, ka Igaunijā Lietuvā notiek investīcijas. Un mēs arī šogad dzirdam, ka jauni pakalpojumu centri tiek atvērti, viņi tiek papildināti ar jauniem darba vietām. Tas nozīmē, ka kaut ko mēs šeit uz vietas Latvijā īsti pareizi nedarām. Un tad gribas atgriezties pie komentāriem, kas ir jau vairākus gadus no vietas skandināti, ka, ja mums ir grūtības ietekmēt ģeopolitiskās situācijas un ārējos riskus, tad mēs ļoti būtiski varam izmainīt to, kā mēs uzvedamies un ko mēs daram. Un te runāt par lietām, kas ir tikai no mums atkarīgas, un veidot nevis vienkārši labu, bet lielisku uzņēmēju darbības vidi, kas pozitīvi mūs atšķirtu no kaimiņu valstīm, un tādējādi arī radīt tās priekšrocības investoriem, ir tas neatliekam darāmais darbs. No pētījumā redzēt, prezentētiem jūra datiem par nodokļu pieaugumu, iespējams, ka tas varētu būt viens no tiem rezultātiem jau diezgan ilgu laiku runātājiem par nepieciešamu cīnīties ar ēnu ekonomiku. Un šogad jau ir bijuši virkni pētījumi, kuros prezentēts, ka tā ir lielākā problēma. Tajā brīdī, kad cilvēki izdara pirmās investīcijas vai nākamās investīcijas, viņi skatās un vadās, un tas, kas mums interesē, ir vide un resursi. Un jāsaka, ka, diemžēl, gan vides, gan resursu ziņā Latvija ir nepievilcīga. Un viņi pirmkārt ir nepievilcīgi salīdzinot ar saviem kaimiņiem. Ir faktiski varbūt tikai viena tēma, kur skaidri var teikt, ka Latvija ir pozicionējusies labāk un ir panākusi kaut ko vairāk nekā kaimiņu valsts, tā ir aviācija,
Restīvi, mums ir Rīgas lidosts, mums ir Air Baltics, mums ir daudz labāka savienojamība un lētāk, efektīvāk un tāpēc arī aviācija mums ir daudz attīstītāka un ar kaut kādu perspektīvu atšķirībā no Lietuvas un Igaunijas, bet ārpus šī bloka visos citos blokos, pie tam pat tādās klasiskās nozarēs kā kā teiksim tranzīts un skaidrs, mēs zaudējam gan Igaunijai, gan Lietuvai. Mums ir beidzies, varbūt zinām mērā, investīciju posms, ja mēs tā skatāmies, kas ir vērsts uz acīm redzamu vieglu risinājumu sasniegšanu, vai, teiksim, zemi augļu noplūkšanu Latvijā. Nu, Baltijā, teiksim, austrumērāk lielā mērā. Respektīvi, mums bija jāiemācās, atgriežoties civilizētajā pasaulē, jāiemācās dzīvot kā civilizētajā pasaulē. Nu, tātad iegādāties preces, tās pašas, tādā pašā veidā, ģērbties tāpat un tādā vispārējais. Un tas arī bija process, ko mēs nodarbojāmies. Mēs nodarbojāmies ar preču loģistiku. Mēs iemācījāmies viņas ievest, piegādāt, uzbūvēt kastītes, kuros mēs ierodamies un viņas pērkam un velkam tās pašas kartītes un nu, visu to pārējo un sapērkam tos pašas televizors, skatāmies tās pašas filmas un vispārējo. Šis te acīm redzamais uz iekšējo patēriņu un uz tām vienkāršajām lietām, lai sakārt pārkārto to dzīvi no tā, nu, kas saka, padomju vaiprātu, ja, uz normālu dzīvi, nu, tas ir izdarīts. Šobrīd, lai kāds šeit nāktu un investētu, principā, nu, uz lokālo resursu, tātad lokālais patēriņš iedzīvotāji skaidziņā, ok, iedzīvotāji, nu, koprodukts varbūt lēnām augs, iedzīvotāji būs mazliet vairāk naudas, un tā, bet, nu, tas nav nekas tāds, dēļ kā ir vērts šeit vispār, nu, uzņēmumu radīt, ja. Mēs redzam, ka, piemēram, alus ražotāji daudz citi iet prom, jo viņiem ir pārāk liels jaudas priekš Baltijas reģionā nepieciešams šeit atrasties katrā mazajā mikrotirdziņā, ja. Līdz ar to būtu jēgaši nākt, ja šeit var radīt produktu un ir jārada uzņēmumu, kas uzreiz tirgo preci vai pakalpojumu visai pasaulē. Un tā ir tā galvenā problēma. Nu, tā teikt, visi tiesiskā vidu vispārējais, visi šie jautājumi ir pamatā. Mēs vienkārši nodarbojamies ar lietām, ar kurām nevajadzētu nodarboties un būtu jāķerās klāt pie tā galvenā jautājuma. Tas galvenais jautājums ir, kā mēs šeit varam radīt preces un pakalpojumus, kuri jāpārdo visai pasaulē. Tāpēc ir jāzvan visi zvani, lai tomēr tās lietas izdarītu. Un šeit ir, protams, ja mēs skatāmies varbūt tādu, nu, tādu pirmā līmeņa problēmas. Jā, ir projekti, ir uzņēmēji, kas veiksmīgi attīstās, un tāda būs vienmēr. Bet ja mēs ņemam pa slānim nost un nonākam līdz tādām lietām, kur mēs redzam, kur tās problēmas ir milzīgas, un kur, bez kur izkustināšanas praktiski nekas nemainīsies. Un tur mēs nonākam līdz šī reģionālajā politikai. Kā, protams, ka būs Rīga, būs uzņēmumi, būs nozeres, kur būs viss labi, bet būs reģioni un pilsētas, kur nekas nenotiks. Un mēs nonākam atpakaļ līdz skolai, nu, varbūt šeit mēs runājam jau par noteiktām, teiksim, jauniešu izvēli par vienu vai otru profesiju, bet mēs nonākam bieži vien līdz, varbūt, bērndārs vai pamatskolas līmenim, kādas prasmes mēs šobrīd mācam, jā, jo skaidrs, ka pašreizējo situāciju tik ļoti vienkārši mēs nevaram mainīt, bet tas ir, ko mēs ieliekam šobrīd priekš nākotnes. Kas attiecās uz arī varbūt to pozitīvo iespēju un kā mēs varētu šo te iespējams drūmā bildu uzlabot, es tomēr pārstāvu to viedokli, ka nu, lielas, granulāri lielas tieši ārvalstu investīcijas konkrētu nozaru tādos enkuru uzņēmumos, ir, manuprāt, prioritāte, un bez viņām mēs nekādīgi neiztiksim, jo viņu atšķirība nav varbūt ļoti talantīga, un kurus arī vajag atbalstīt vietēji uzņēmēji iniciatīvas, ir tāda, ka tradicionāli šiem te lielākiem ārvalstu investoriem viņi tomēr ienāk ar konkrētām zināšanām, konkrētu tehnoloģiju, pietiekam attīstītu pieju, jau pārzināmiem tirgiem, izplatīšanas ķēdi tiem produktiem, ko viņi plāno ražot, kas, teiksim, tādam varbūt vietējiem investoram, vai nu cik viņš būtu nu, tāds kustīgs un ģeniāls, viņam tomēr tur ir diezgan liels grūtības jāpārvar. Tomēr šī kopējā tirgu mazam spēlētājam ir nesalīdzināmi grūtāk būt panākums nekā lielākam.